iespējams apvienot jaudu un dinamiku ar degvielas ekonomiju? Izrādās, ka jā. Ņemam modernu iekšdedzes dzinēju, apvienojam to ar jaudīgu elektromotoru un bateriju bloku un voilà! 300 dzirdspēku, visu riteņu piedziņa. Līdz 100 km/h 5,9 sekundes un tikai 1,3 litri degvielas uz 100 km. Izklausās neticami, bet tieši tāds ir mūsu šīs dienas testa auto. Peugeot 3008 Hybrid 4. Mūsu viesis šodien būs cilvēks, kurš uz pasauli raugās caur skatu meklētāju prizmu. Cilvēks, kurš pārvērš gaismu atmiņās. Gatis Rozenfelds ir fotogrāfs ar milzīgu pieredzi, gan fotoreportāžas, gan reklāmas fotogrāfijas žanrā. Pirms gandrīz 20 gadiem izveidojis studiju F64, kas izaugusi par Latvijā lielāko fotoziņu aģentūru. Iespējams, ka tā mana aizraušanās ar fotogrāfiju un palikšana pie fotogrāfijas ir saistīta ar to, ka vienā mirklī kaut kādu man bija starp 20 un 30 es apzinājos, ka tas ir labākais, ko es protu. Fotogrāfija tā ir vesela domāšanas pasaule. Nu, un ja tas ir tik plaši, tad jau tajā var iegrimt un palikt. Nu. Nu, kā teica mans kolēģis, nu, tu esi tik labs fotogrāfs, cik tev nākamā fotogrāfija ir laba. Nu, viens no tā fotogrāfa sociālajiem pienākumiem ir sekot notikumiem, kas notiek, un vienkārši viņus fiksēt, un būt ar atvērtām acīm un būt ieinteresētam dzīvē un notiekošajā. Un kamēr tā, nu, tā ieinteresētība dzīvē un notiekošajā ir, tikmēr tu esi fotogrāfs. Nu, tad, tas nozīmē, ka nevis tas, ko tu esi izdarījis, ir interesanti, bet tas, ko tu vēl varētu izdarīt, ir interesanti. Fotogrāfija manā izpratnē ir tehnisks laika pieraksta veids, kurā autors ir klātesošs. Peugeot 3008 hibrīds ir pieejams divās versijās. Kā priekšpiedziņas auto, 225 dzirdspēkus jaudīgs hybrid un arī kā 300 dzirdspēkus jaudīgs hybrid 4. Pilnpiedziņas versijai ir trīs dzinēji. Iekšdedzes dzinējs, kas apvienots ar elektromotoru un arī 8 pakāpju automātisko atrumkārbu un arī otrs elektromotors, kas novietots auto aizmugurē. Ja var tā teikt, auto priekša un pakaļa komunicē elektroniski, pārvēršot šo auto par pilnpiedziņas crossoveru. Turklāt 4x4 piedziņas sistēma ir pieejama arī 100% elektrorežīmā. Tā ir vienkārši nepieciešamība, proti mainīt šos ten iekšdedzes dzinējus uz cita veida dzinējiem, kas ir gan vidējas draudzīgāki, gan arī efektīvāki. Efektivitātes koeficients šeit ir pietiekami augsts. Tā kā elektromobils, tas tā ir šodien, manuprāt. Jā, man vēl nav, bet tas ir tikai laika jautājums. Daži fakti par šī auto uzlādi. Izmantojot standarta 3,7 kW vienfāzes lādētāju, akumulātoru pilnīgai uzlādē nepieciešamas aptuveni 4 stundas, bet izmantojot papildu aprīkojumā pieejamo 7,4 kW lādētāju, tikai 1 stunda un 45 minūtes. Ar pilnu bateriju 3.0.0 Hybrid spēj veikt 50 km pilnībā elektriskā režīmā. Bez tam jums nav jāuztraucas par to, kurā brīdī jums beigsies elektrība, jo, ja jums nebūs laika uzlādēt bateriju bloku, varēsiet turpināt ceļu izmantojot tikai benzīna dzinēju. Turklāt, pateicoties enerģijas rekuperācijas sistēmai, šī brauciena laikā jūs arī lādēsiet savu auto akumulatoru. Un, kad tas būs iespējams, atkal liksiet to lietā, tādējādi samazinot vidējo degvielas patēriņu. Es jums sekošu! Klau, šīs bija smuki. Es patīkam redzu, ka laiku pa laikam, nu, tāpēc, ka mēs braucam par tādu apkārtni un papātinājums nav vajadzīgs liels un tas braukšanas, ka laiku pa laikam es iebraucu zaļajā zonā. Es esmu kļuvusi tagad tā kā, proti, bremzēt nav kauns, ja, piemēram. Tas pārvērš vienu enerģiju citā, ja. Nu, es esmu no tā vecuma ārā, kad man vajadzētu, nu, visu laiku tikai, nu, ar jaudu spēlēties. Bet man pašam ir svarīgi, kad, ja ir nepieciešamība, lai man par to nav jādomā. Šeit, tai mirklī, kad tu man lūdzu izgriezties ārā un pārbaudīt, vai ir tie zirgi, nu, es nenospiedu to pedālu līdz grīdā, jo vienkārši nu, nevajadzēju. Drīzāk tā, ka es vēl neesmu daudz kā pieredis, un es tā kā paļaujos tām maņām daudzām, kas man attiecībā vienkārši braukšana ir. Bet man patīk tas panels, ko es ten redzu. Nu, tas, ko es redzu, man pietiek ar to. Ja? Ten ir blakus man ekrāns, kurā es tam mirklī neskatos, tāpēc man jāsadās uz ceļa. Bet otrkārt man patīk tas pogas, kas ten apakšā ir. Man tā taktīlā lieta man patīk, kad viņi ten ir. Runājot par cenu, 3008 Hybrid 4
nav budžeta klases auto. Sākot no 47 tūkstošiem eiro, tāda ir summa, ar kuru jārēķinās, ja vēlaties šo auto iegūt savā īpašumā. Priekšpiedziņas hybrid ir nedaudz lētāks, 42 400 eiro, taču iekāpjot auto salonā, jūs saprotat, par ko jūs maksājat. Napa ādas apdares sēdekļi ar apsildes un masāžas funkciju, starp citu vadītāju sēdeklis ir regulējams 8 virzienos, premium focal hi-fi skaņas sistēma, Grey Oak koka paneļu apdare un arī dzen atveramais panorāmas stikla jumts ar elektriski regulējumām žalūzijām. Laik pa laikam franču automobiļiem ir patīkama tendence, nu tā teikt, pārsteigt ar pilnīgi kaut ko ekstravagantu un jaunu izskata ziņā. Francija ir viena no lielākajām dizaina valstīm Eiropā, es teiktu. Es domāju, ka man tikko man itāļu draugi man iedod dakšiņu mugurā. Iespējams pamatoti, bet tā konkurence ar viņiem ir, lai tik konkurē, būs vēl daži labi produkti. Mans pirmais automobils bija franču automobils. Es toreiz tajā laikā sapņoju par 208 modeli Peugeot, bet trāpīju uz Renault Clio. Man 208 ļoti patika tas forma, man likās, ka tas ir tā kā vajag. Tur viss ir, ka tā forma atgādina ātrumu un dinamiku un jaunību toreiz. Sāksim ar to, ka tagad es piebraucu un atvēru, no durvis jau stāvēju vaļā un skatījos iekšā, es skatījos, wow, kāds raksts ir krēsliem. Nu, proti, šis te taktīlā daļa man patīk. Ja? Man patīk, ka viņi nav gludi, ka ten ir kaut kāds raksts, man patīk toņu salāgojums. Varbūt man ir mazliet par daudz visa kā šai sadaļā, kur ir ekrāns atkal, bet tas notiek pieredumu jautājums. Jo savukārt viss, kas ir zem ekrāna uz leju, proti šī ten koka imitācijas panelītes un tās podziņas šeit, tas ir priekš manis. Tā es saprotu, tā vajadzētu būt. Es varu ērti iekārtoties, saregulēt visu, kā man vajag. Man ir pietiekami daudz pogu, kas to atbild. Un es vēlreiz atkārtošu šīs ten dizaina lieta, kas man noveda pie taktīlām sajūtām, jo man mašīna vēl ar vienu ir fiziska bauda, ir tas, kas man patīk. Braukt arī par šādiem seviem. Man varbūt nepārsteidz automobiļa ārējais izskats, jo jau parādās jau mazliet pieredums pie tādām mazliet kosmiskākām ārējām izpausmēm. Bet man ļoti patīkami, tiešām patīk šis ten salona iekšpuse. Un kas vēl, tas mirklis, kad tu man palūdzi, lai es pārēju sporta režīmā un nu, vismaz pamēģinu, kā tie zirgi izpaužās, tas parādīja, ka šim automobilim ir noslēpumi, kurus ir vērts izzināt. Nu, tas būtu mans īsais pulsavēlums. Patīkami noslēpumi. Tas nav tā, ka tu man vērts auto un tad ir noslēpumi, kurus tu atklāji netīkšām. Ja? Vai es spiestas atklāt, ten ir tādi patīkami noslēpumi kā jauda, kā komforts. Mans pieminētie tā teikt sēdekļu masāža vien ir ko vērta. Es nebiju nekad domājis, ka es braucot mašīnā baudīšu sēdekļu masāžu. Kāds ir domājis par to? Ne? Nu tad tādi iespējams pastāv tagad braucot ar šo auto. Tā šajā reizē arī viss. Nobeigumā varam vien pieminēt, ja jums ir iepaticies šis auto, bet tā cena šķiet pārlieku kodīga, tad jāatgādina, ka Peugeot 3008 vēl joprojām ir pieejams arī ar PureTech benzīnu un dīzeļdzinējiem ar jaudu sākot no 130 zirgspēkiem un šāda autobāzes cena jau ir sākot no 26 700 eiro. Raidījumu piedāvā Goodyear un automobiļu vēstures datubāze AutoDNA.